Sveicināti NRA LV skatītāji! Šodien mēs esam ciemos ģenerāla prokuratūrā, ciemos pie ģenerāla prokurora Jūra Stukāna. Sveicināti! Labdien! Runāsim par kriminālu procesu, par kriminālu likumu, par procesiem, kas notiek sabiedrībā, kas notiek mums apkārt. Nākot šajieni, jau kuro reizi nāku, jau kuro gadu desmitu uz intervijām pie ģenerāla prokurora par šīm kāpnēm, un tā pie sevis domāju tagad, drošības policija, valsts drošības dienesta priekšniekam ir jauna māja, sab priekšniekam būs jauna māja, vid ģenerāla direktorei, vid darbiniekiem ir jauna māja, kad būs ģenerāla prokuroram jauna māja? Jā, būs. Un pēc vasaras droši vien mēs atbrīvosim šīs telpas, un pagaidu laiku pavadīsim citur, un šeit tiks restaurēta šī ēka pēc mūsu attiecīgiem vajadzībām. Nu, sola divu gadu laika to paveikt, un tad mēs varēsim šeit atgriezties jau nu, pilnīgi izremontēts jaunas modernā vide. Tas nozīmē, ka nākamā intervija notiks pagaidu telpās. Nu, jā, bet mēs braucam tieši uz vid ēku meža parka. Jā, tā kā tur. Ja jūs atnāksiet pēc vasaras, tad droši vien būs jāmeklē mūsu tur. Jābrauc pie jums ar tramvaju. Var ar tramvaju, var ar mašīnu. Sabiedrībā šobrīd aktuāls ir jautājums un neziņa par to, kas tad īsti notiek saistībā ar valdošo partiju jaunā vienotība. Publiskā telpā izskan dažādi pieņēmumi, apgalvojumi par mēģinājumiem viltot vēlēšanu rezultātus, par naudām, kas tiek maksātas krustām šķērsām. Jūsu kolēģis Aldis Laviņš, tiesu varas pārstāvis, satversmes tiesas priekšsēdētājs, lieto terminu pirmsšķietami. Jautājums, kā jums pirmsšķietami šķiet? Kas tas ir, kas notiek? Tā ir organizēta kampaņa pret partiju, vai tur tomēr apakšā ir kāds noziegums? Kādi noziegumi? Nu, tas, kas izskan publiski, tur ir ļoti daudz visdažādāku pārkāpumu, ja tas tiešām ir noticis. Un vienīgais moments ļoti žēl, ka tie cilvēki, kuri par to stāsta, kuri arī bija iesaistīti, ka viņi tik ilgi gaidīja, lai varētu nākt ar šādiem apgalvojumiem. Bet neskatoties uz to, saskaņa ar likumu, mums ir pienākums rēģēt, un šobrīd attiecīgam institūcijam jau ir iesniegti iesniegumi, ir informācija saņemta jau iepriekš, un šobrīd papildus tiek saņemta, un šobrīd arī šodien, ņemot vērā vakar dienas paziņojumus par mēģinājumiem ietekmēt vēlēšanas rezultātus, arī šodien tiekoties ar valsts prezidentu, mēs esam saņēmuši arī no viņa puses uzdevumu, saskaņā ar likumu prezidentam ir tādas tiesības, veikt pārbaudi un iespējami saprātīgā laikā arī sabiedrībai sniegt atbildes, vai tiešām mums ir pamats šobrīd apšaubīt tas, kas notiek saistībā ar vēlēšanam. Tas būtu viens. Otrais, vai tiešām ir notikuši pārkāpumi, un ja ir notikuši, tad attiecīgi jābūt tiesiskam vērtējumam. To īsā laikā ir iespējams vispār pārbaudīt? Ja šie notikumi notiktu pagājušo gadu, tad to varētu pārbaudīt ļoti īsā laikā. Ja mēs šodien runājam par 10 gadus veciem notikumiem, diemžēl īsā laika to izdarīt nav iespējams. Par Kariņa lidojumiem. Kā? Tur gan nebūs ilgs laiks nepieciešams, jo mēs runājam par, var teikt, vakardienu, un šobrīd, kā jūs jau zināt, krimināla process ir uzsākts, Knābam ir uzdots veikt izmeklēšanu, es ceru, ka tuvākā laikā arī būs jau pateikts, kāda veida pārkāpumi, kādi ir, un kam mēs varētu, par kādam personam mēs varētu runāt kā atbildīgajam. Tātad šobrīd vēl nav skaidrs, kuras personas ir tikai par faktu. Par faktu, bet fakts ir apstiprināts ar valsts kontrolas atzinumu,
kuru norādīts konkrētas personas, kuras bija iesaistīties šajā procesā, un visu šo personu rīcībā tieši arī tiek vērtētā. Ja tiks konstatēts procesā, kad arī bijušais premjers ir vaiņojams pie šī te mantas, tā teikt, izlietošanas nepārāk pareizā veidā, tad, nu, ja viņš uzvar Eiropas parlamenta vēlēšanās, tad jau īsti nevaram viņu saukt pie atbildības, jo viņam ir imunitāte. Nē, nu tā nav. Ja būs pamats tāpat, ka šobrīd diviem deputātiem Eiropā prokuratūra ir izvirzījuši pretenzijas, bet deputātiem, kurus ievēlē tauta, ir aizsardzība uz to laiku, kamēr viņu pilda deputātu pienākumus, tomēr viņu kolēģi var lemt, cik tas ir nu, nopietni un steidzīgi, lai varētu runāt par viņu tiesāšanu. Šajā gadījumā, ja būs tam pamats, tiks izvirzīts arī apsūdzības nu, attiecīgai personai, un mums ir tiesības prasīt atļauju, ja šāda atļauja, kā mums arī iepriekšējos divus gadījumus nav saņemta, pie visilgākā variantā, beidzoties deputātu pilnvaram, prokuratūra var vērstīt pret personu. Jūs 2019. Gadā aizstāvēt promocijas darbu par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizāt, noziedzīgi iegūtu līdzekļu konfiskācijas tiesiskajiem aspektiem, tā apmēram bija. Un jautājums ir tāds, finanšu kapitāla tirgus remonts, kad notika ļoti daudziem tika konfiscēti līdzekļi, iesaldēti bankās. Tiesu procesi rāda, ka daudzos gadījumos tiesa sadzīst, ka nebija pamata šādam līdzekļu arestam. Jā. Kā jūsuprāt, bija pamatoti šos līdzekļus arestēt? Mēs nepārsteidzāmies kaut kur ar šīm normām. Bija pamatotie, jo izskaidrošu ļoti vienkārši. Tātad, pirmais, kurš lem par to, vai ir nepieciešams uzlikt arestu un vai ir vispār pamats uzsākt procesu, ir izmeklētais. Tad izmeklētais, uzsākot kriminālu procesu, bet vēloties uzlikt arestu mantai, vēršas pie izmeklēšanas tiesneša. Un tikai izmeklēšanas tiesnesis var uzlikt arestu mantai. Kas ir jādara izmeklēšanas tiesnesim? Izmeklēšanas tiesneša pienākums pārbaudīt, vai ir pamats kriminālu procesu uzsākšanai un ir pamats mantu saistīt ar izmeklējumu nodarījumu un tai uzlikt arestu. Bet ja persona, kurai manta pieder vai pārvalda mantu, uzskata, ka tas ir nepamatoti, personai ir tiesības iesniegt sūdzību. Un sūdzību izskata apgabala tiesas tiesnesis. Līdz ar to tas ir sākotnēji. Līdz ar to ir nodrošināta iespēja personai savas intereses aizstāvēt. Bet, redziet, nu, lai mēs varētu pateikt tā viennozīmīgi apgalvot, vismaz kā likums pārēc tiesības prokuram apgalvot, ka ir kaut kas noticis, mums ir nepieciešams savākt pierādījumus. Bet, kā jūs pareizi prasiet, vai tas būs ilgi, vai tas būs īsu laiku. Un šeit atkal likums nosaka, ja mēs izmeklējam sevišķi smagu noziegumu, tad divus gadus arests var pastāvēt. Un pēc tam izmeklētais var lūgt tiesnesim vēl pagarināt. Līdz ar to šis process ir stingri reglamentēts, bet arī process paredz iespēju, ka divus gadus norestēt mantu, arests var beigties ar to, ka process tiek izbeigt un manta tiek atgriezta, kā izmeklēšanas rezultāta netiek savākti pietiekuši pierādījumi, tad likums mums uzliek par pienākumu bez variantiem atcelt arestu un lietu izbeigt. Bet kāpēc divi gadi, jo ja tas ir krimināla pārkāpums, ja tas ir mazāks smags noziegums, šie termiņi atšķiras, un tas ir kā jebkurā cita pasaules valsti, arī izmeklēšanas iestādei tiek dots nu, nepieciešams laiks, lai varētu veikt procesuālas darbības.
ja likumdevējs uzskata, ka divi gadi par ilgu, viņš var noteikt arī gadu, var noteikt arī trīs gadus. Tas ir deputātu politisks jautājums. Šobrīd mums ir sevišķi smagiem noziegumiem, ir šāds termiņš. Divi gadi paiet, tiesa attaisno, nu, attarestē mantu, bet... Nē, tas ir vēl, tas, jā, ja mēs aizējam uz tiesu, divi gadi, tas varētu būt vēl pirms tiesa. Ja mēs aizējam uz tiesu, var paiet arī desmit gadi, un tad attaisno, un tad atdot mantu. Bet arī šajos gadījumus likuma ir noteikta procedūra, ja tiesa atzīst, kā nebija pamatoti, tad persona var prasīt, nu, kompensāciju noteiktai apmērā. Bet skaidrs, ka nu, tas nenovērš to visu nu, ciešanas, kas ir personai nu, jāizbauda ilgstoša procesa izmeklēšanas un izskatīšanas laikā. Bet mēs neesam unikāli. Un ja mēs pateiktu, ka viss ir jāizdara mēneša laikā, nu, mēs taču objektīvi saprotam, ka tas nav iespējams. Arestējot kontu, principā, nu, tādam lielam uzņēmumam, tas jau, pat arī mazam, nu, tas jau patiesībā ir bankrota situācija. Nu, tur jau vairs tur neko nevar izdarīt. Varbūt arī tāda situācija tieši. Tā. Kā to visu valsts var kompensēt? To ir nemaz nevar valsts kompensēt. Likums to nosaka, un persona ir tiesības prasīt šo kompensāciju. Ja persona uzskata, ka valsts kompensē nepietiekoši, tad atkal var vērsties tiesā, un atkal tas nav mūsu, izdomājums, tāda procedūra ir jebkura cita valsti. Sakiet, kā jums šķiet, nevajadzēja tomēr šīs te normas pamazināt to latiņu aresta, to iespējas arestēt šo te mantu? Nē, nevajadzēja pamazināt, bet tad jau izvirzīt vairāk prasību vai stiprākus varbūt pierādījumus, lieniet par šo jautājumu. Jā. Šeit likums nosaka šo pamatu un iemeslus, un tas ir tiesneša vērtēšanas jautājums. Ja mēs vēlamies kaut ko precīzāk vai plašāk noregulēt, man nav nekādu iebildumu, lūdzu, ja kāds spēja piedāvāt, kā to noformulēt, skaidrs, ka to var darīt, un mēs rīkosimies saskaņa ar likuma noteiktām prasībām. Tā mēs piekrītu, jā, varbūt var vērtēt šajā aspektā, kā būtu jāmaina šī pieeja, paredzot papildus apstākļus, kuri būtu noskaidrojami, pirms tiek uzlikts arests. Es to vaicāju, tas jautājums bija pamatots ar to no tāda viedokļa, kad, nu, ja kurām gadījumā investori, ja nāk uz Latviju, tad uzzinot par šādām te iespējām, ka var tikt uz ļoti brīviem pamatiem arestēta manta, viņi, protams, padomās, vai uz Latviju jēga iet labāk, tā mana nauda aizplūst uz Lietuvu, Igauniju, Poliju, mūsu ekonomika traumē. Nē, nav taisnība. Mūsu prasības nav vienkāršākas vai vieglākas kā citās valstis. Regulējums šajā aspektā varētu teikt, ka pie mums izmeklēšu tiesneši nu, daudz retāk apstiprina šos lūgumus nekā salīdzinot ar citām valstīm. Citās valstīs tas ir vēl vienkāršāk nu, tāda aspekta, kā citreiz pat ir lielāka uzticība tiesību aizsardzības iestādēm. Tāpēc pateikt, ka pie mums ir ļoti vienkārši to izdarīt, tas ir pieņemums. Tad es gribētu redzēt tādus faktus, kuri kaut vai minimāli uz to norādītu. Nav tādu gadījumu, ka tas būtu pilnīgi nu, uz tukšas vietas vai uz baltas lapas pamata uzlikt aresti. Valstī varbūt grūtības atmaksā šīs kompensācijas vienā brīdī, ja turpināsies attaisnot? Nu, grūti, negrūti, bet redziet, ja mēs runam kaut vai par pagājušo gadu, vairāk nekā pusi ir konfiscēta. Nu, tā tad papildus nauda ir konfiscēta, un tad šo naudu jāpatur, ja gadījumā otrai pusi būs jāmaksā kompensācija. Tā ka šajā aspektā tur nevar būt tā, ka nav naudas, par ko samaksāt. Saimā cirkulē vairāki priekšlikumi grozījumiem krimināla likumā, kur izraisīja diskusijas. Viens no tiem bija nesenais par vēlmi kriminalizēt, priekšlikums kriminalizēt konkurences likumu aspektus. Otrs bija 323. Pants krimināla likumā saistībā ar kukuli, kas ļauj brīvāk traktēt kukuli. Kad kukulis, teiksim, jau var uzskatīt kukuli
kurš ir dots pēc amatpersonas kāda veikuma. Jūs uzskatāt, ka šī stingrība un skrūju piegriešana šajā jomā ir ļoti vērtīga, mums būs ieguvumi valstiski? Ieguvumi viennozīmīgie, nekāda veida skrūvju piegriešana šeit nav. Šie jautājumi deputātiem skaidrs, ka nu, varbūt pietrūka laika iedziļināties un pavērtēt, nu, pasteidzas un nevirzīja grozījumus. Nu, principa varbūt arī pareizi aicinē mūs nākt un skaidrot konkurences konsultatīvai padomai, darba devēju konfederācijai, tur darbaņiemiem, bija vairākas sanāksmes, neviens neizteica iebildumu, visi atbalstīja un bija piedāvs priešlikums aicināt ekonomikas vai tieslietu ministru iesniegt mūsu priešlikumus Saeimā, lai varētu par to nobalsot. Tāpēc paldies Dievam, šie jautājumi ir izvērtēti un uzņēmēji tai skaita, kuri piedalās šai konstitūtajā padomē, arī atzina, ka tas arī palīdzēs nu, virzīties uz godīgu uzņēmē darbību, jo mēs piedāvājam pateikt, kas ir slikti, kas nav pieņēmams uzņēmējiem. Nevis mēs par konkurences grozījumu. Jā. Par kukuļņemšanu, par to nebija aicinājuma, neviens neizteica, ka kaut ko nesaprot, bet, manuprāt, tas arī tika atbalstīts un mūsu pieeja ļoti vienkārša. Kukuļu ņemšana, kukuļu došana ir noziegums, punkts. Un šajā aspektā, nu, man pat vispār izbrīna, kā var runāt, zinot, ka mums nu, šajā jomā ir jautājumi no citiem partneriem, ka kukuļu ņemšana, mēs tagad pateiksim, ka tas ir noteiktajos gadījumos apstākļos, tas ir pareizi. Līdz ar to nekāda veida redziet, šeit kāds pamats uztraukties investoriem, ja viņa veids likumīgu tiesisku uzņēmē darbību. Nav nekāda pamata. Mēs runājam par noziegumiem, nevis par godīgu, taisnīgu uzņēmē darbību. Vēlreiz pateikšu, ka man prieks, ka konsultatīva padome to saprata un arī atbalstīja. A, līdz šim mēs nevarējām kukuļu devējs ņēmējs notiesāt, vajag tos grozījumus? Jā, tieši šāds jums, grozījums? Nu, vai tieši šāds, bet es jums atgādināšu, mums likums bija vēl, varbūt vēl stingrāks tādā ziņā no aizliegtu darbību viedokļa. Un tad, kad mums atbrauca Eiropas OECD saucamas organizācijas eksperti tieši kukuļošanas jautājumus, Latvija ir veikusi, manuprāt, divas vai trīs reizes jau šo pantu grozījumus. Tāpēc, ka mēs paši, diemžēl, nu, nespējam izšķirties, mums daudzos gadījumus sanāk gaidīt, kamēr mums kāds no malas norāda. Šeit arī šai aspekta ir norādīts uz neprecizitātēm, un mēs nācam ar attiecīgiem precizējumiem. Līdz ar to nekāda veida šeit nav mēģinājums padarīt vēl plašāku aizliegumu. Tas ir elementāra lieta, mēs vienkārši pasakam, nekādos apstākļos kukulis nav pieļaujams, punkts. Bet kur tad tā kukulim īsti tā robeža ir? Teiksim, ja es šodien būtu nācis pie jums uz interviju ar pudeli un apsveiktu jūs aizgājušos jūros, Jā. Tas varētu tikt traktāts kā kukulis? Varētu atnest, ne, žēl, tātad, bet tas nav kukulis. Kas tas ir kukulis? Kukulis nozīmē, ka jūs atnāktu ar pudeli tādēļ, lai es jūsu labā kaut ko izdarītu vai neizdarītu. Un tas būtu pretiesiski. Interviju man ir jāsniedz tāpēc, ka es ieņemu amatu valsts, un man ir pienākums sabiedrībai skaidrot noteiktus jautājumus. Līdz ar to es neko, ja jūs mani apsveiktu, nekādu pārkāpumu neizdarītu. Šeit ir jāskatās tas robežas. Jūs nevarat atnest ar to konjaku, kurš ir ļoti, ļoti dārgs, jo tur ir amatpersonam ierobežojumi dāvanu pieņemšanā. Bet tas nav kukulis nekāda veida. Tas varētu būt kukulis, un manuprāt, vides vai darba inspekcijas inspektors arī par pudeli tika notiesāts, tāpēc, ka tas bija dots tādēļ, lai tiktu pieņemts pretiesisks lēmums. Vai arī tiesisks lēmums personas interesi izmantojot savu stāvokli.
Tā kā nav tik, nu, tik vienkārši, kā jūs tagad sakat, ka tas būtu jau noziegums. Nē, viņš nebija, nav un nekad nebūs. Bet varbūt virsprokuroram Lejam būtu cits viedoklis, kurš redzētu, ka es jums pasniedzu pudeli, un virsprokurors Leja teiktu, nē, bet ģenerāla prokurors sniedz jums interviju. Tātad nē, viņš sniedz interviju, tāpēc, ka jūs devāt pudeli. Nu, nē, tad viņam būtu jāizlasa attiecīgi likumi un man pienākumi un pienākumi pret sabiedrību, pienākumi skaidrot institūcijas darbības, līdz ar to, nē, kāds no malas tā varētu iedomāties. Tāpēc ir izmeklēšana, kurai būtu jāpasaka, vai tas tā ir, vai tas tā nav. Un vēl viens moments, tas pats Lejas kungs, viņš aizstāvēja arī doktora grādu. Tieši saistība tai skaitā viņš pētīja kukuļošanas pantus. Nu, mana izpratne, viņš ir vienīgais šobrīd kompetenta teoretiska līmeni personā, gan zinātnieks, gan profesionālis, kurš izmeklē šis lietas jau vairākus gadus, kurš var dot šo juridisko ekspertīzi. Tāpēc piekrītu, var viena un tā pati situācija var gala rezultāta izradīties ar atšķirīgu juridisko vērtējumu. Jo nevis tas fakts, ka mēs kaut ko viens otram dodam, svarīgi saturs, motīvi un mērķi. Tas ir ļoti būtiski. Katra nodarījuma. Tas vienmēr interpretējami. Jā, tāpēc, kā arī jebkura cita pasaules valsti, jā, viena persona saka, ka tas ir balts, otra persona saka, ka tas ir melns, kurš var izšķirt šo jautājumu tikai tiesa. Arī tiesnesis pirmā instance var, kāds var nepiekrist. Tad ir otra instance, trīs tiesneši atkal var nepiekrist. Tad ir trešā instance, vēl trīs tiesneši. Un ja tas stājas spēka, septiņi tiesneši ir pateikuši savu viedokli, ceturtas instances nav. Neviena pasaules valsties nezinu, kur būtu četras instances. Bet nekur nav ierobežots. Varētu būt divas, trīs, var arī piecas instances veidot. Bet svarīgākais ir tas, ka trijos līmeņos neiesaistītas personas no malas vērtē divu pušu argumentus. Tas ir saucamais tiesiskais process. Šeit sākās tas interesantākais. Varbūt nav svarīgi to personu nosodīt, bet uztaisīt procesu un tādējādi viņš savu procesu tiek sodīts. Un, kā mēs zinām, tiesvedības mēdz ilgt gadu Jā. Desmitiem. Jā, tā ir valsts atbildība, par to arī valsts maksā. Un Eiropas cilvēku tiesību tiesa vairāk kārt ir piespriedusi mums par to samaksāt. Bet gribu atgādināt, ka krimināla likuma ir arī tāds aizliegums apzināti nepatieso apsūdzību izvirzīšana, apzināti nepatiesa lēmuma taisīšana. Līdz ar to ne prokurors, ne izmeklēts, ne tiesnes nevar apzināti nelikumīgus taisīt lēmumus. Ja šāda situācija ir, par to arī paredzēta krimināla atbildība. Un man ir atmiņā, manuprāt, nu vismaz viena tiesnesa, es atceros, ka tā bija pacieta, viņa par apzināt nelikumīgu lēmu taisīšanu arī bija notiesātā un zaudēja tiesnešu ramtu. Tāpēc, nu, kā pateikt, tiesiskais rāmis ir un skaidrs, ka tiesisko normu piemēro cilvēki. Nu, es kā prokurors, tiesnesis, kā tiesnesis izmeklētais. Un tur nevar būt variantu, ka tas nav arī subjektīvs, jo katram ir sava pieredze, zināšanas un izpratne. Bet nedrīkst būt tā, ka es vienpersoniski izlēmu un nevienam nav tiesības to apšaubīt. Tāpēc ir izveidotas pakāpes, kur persona no malas, no citas institūcijas izvērtē, vai tam var piekrist. Un tādā veidā ilgstoši gadiem valsts pasaule izveidoja šos mehānismus un šobrīd neviens cits neko tādu nu, atšķirīgu, godīgāku vai taisnīgāku nepiedāvā. Tāpēc nav pamata, nu vismaz mums, Latvijā, apšaubīt, ka personai kaut kāda veida ir ierobežotas iespējas aizstāvēt savas intereses. Vairākas instances. Teoretiski un likumā arī tas tiek atspūguļots, tā tas ir, bet šeit ir niansi. Vai jūs atceraties kādu tiesas procesu, kur prokurors būtu apsūdzēts apzināti nepatiesa lēmuma pieņemšanā?
Manuprāt, arī jā, viens bija gadījums, starp citu arī šajā, kas strādāja, tur bija saistīts vēl ar azartspēlēm. Jā, arī tāds, man atmiņā, ir viens gadījums. Tikai viens? Nu, to, ko es atceros, mēs citīs, bet vismaz ir. Vismaz es zinu, ka tādi gadījumi ir bijuši, un nu, nav tā, ka tas nedarbojas. Nu, viens gadījums. Labi. Kāpēc arī vairākie. Es jā, bet neparbaudīju. Kāpēc tas jautājums ir tāds? Jautājums ir sekojuši. Prokuroram ļoti grūti ir, manuprāt, pierādīt to apzināti nepatiesu lēmumu. Apzinātība. Apzinātība grūti pierādīt tāpēc, ka prokurors balstās uz savu prokuroru pieņēmumu. Un prokurors ir neatkarīgs, un viņš šo lēmumā ir neatkarīgs. Viņš darbojas balstoties uz prokuroru pārliecību. Jā. Kā tu pierādīsi, ka viņš apzināti? Tas nav jāvērtē prokuroram, tas nav jāvērtē otrai pusei, to vērtē tiesa. Un tiesai izvērtējot lietas apstākļus, to vērt. Katra lieta, kur ir tieši nodoms, ir šī apzinīgumu jāpierādā. Tas ir katra krimināla lieta, līdz ar to tiesneši. Tam ir apmācīti, un tiesnesis to vērtē. To nevērtē pats prokurors. Un tiesnesis attiecīgi var pieņemt lēmumu un norādīt lūdzu, šeit ir prettiesisks lēmums. Un tad uz tā pamata tiek uzsākta lieta un notiek izmeklēšana. Tā kā šādos gadījumus nekad nebūs, ka pats prokurors par to lems. Ir šobrīd zināmi attaisnojoši spriedumi iet pa instancēm. Tā tad ir Magoņa lietā, Ilzes Viņķeles lietā, Maksimas sabrukušā jumta arī lietā. Tagad senātā. Jūs noteikti esat ģenerāla prokuratūrā pētījuši iemeslus, kas bija par pamatu attaisnošanas spriedumā, vai tas bija nekvalitatīva apsūdzība? Es uzreiz patišu, ka mēs neesam pētījuši, mums šobrīd nav tāda pamata. Mēs pētām šos jautājumus, par ko jūs jautājat, tad, kad ir galā spēka esoša nolēmums. Jo tad mēs varam saprast, kā ir beidzies, kādi bija argumenti, kāds bija vērtījums, un tikai tad mēs varam atbildēt, nu, kura posma vai kura vieta, kas nav nostrādājis. Šobrīd jūs arī nosauktais gadījumos, nu, nav gala lēmuma, un ir arī gadījumi, kad mums, nu, mainas tās rezultāts. Tā ka tad, kad lietas pabeigsies, tad mēs varēsim izvērtēt jūs norādītus apstākļus. Nu, es saprotu, nākošā instance var mainīties uz pretējo, un tas nav nekas neparasts, bieži tā lieta. Bieži nav, nu, un tas ir neparasts, jo tā nevajadzētu būt klasiski, bet tādiem gadījumiem ir jābūt, jo tikai tiesa neatkarīgi vērtē pierādījumus. Bet tā mūsu likums ir uzbūvēts tā, ka prokuroram ir jābūt subjektīvi, personīgi pārliecībai, ka pierādījumi ir pietiekoši. Un tikai tad viņš var iet uz tiesu. Ja viņš redz, ka pierādījumi nav pietiekoši, viņš nevar izvirzīt apsūdzību un virzīt lietu uz tiesu. Tas ir likumā pants, tā tur ir noregulēts. Tāpēc arī sanāk citreiz, ka mēs, nu, prasām, kāpēc prokurors pārsūdzē? Tāpēc, ka droši vien viņš noteikta līmeņa tiesas lēmuma nav izlasījis atbildes uz visiem jautājumiem, ko viņš bija izvirzījis. Un citreiz tā arī sanāk, ka arī, ja augstāka tiesa atgriež atpakaļ, tas jau nozīmē, ka ir pieļauti pārkāpumi. Tāpēc, nu, tas nav tik vienkārši viennozīmīgi, un tas arī pierāda to tiesiskumu, ka abām pusēm ir iespēja izvirzīt savus argumentus, un tiesa ir pienākums dot juridisku vērtējumu. Kāda jums ir kārtība? Prokurors tiesā zaudē, pirmajā instancē zaudē dabū attaisnojušu spriedumu. Viņš pats vienatnē analizē, kas ir noticis, neiet pie virsprokurora atskaitīties. Pie virsprokurora ne, pie amata augstākā prokurora viņš varētu nakt, tāpēc kā amata augstāks prokurors, neatkarīgi no pirmā līmeņa prokurora, var pateikt, es nepiekrītu tām viedokļiem, es pats iesniegšu apelācijas protestu. Jā, teiksim, mums bija tādi gadījumi, ka pirmais prokurors saka, ne, es neredzu pamatu, amata augsta saka, es tomēr tam nepiekrītu, nav izvērtēts tas un tāds, un iesniec protestu. Ir arī tādi gadījumi. Vaicēju to arī saistībā ar šīm attaisnotām lietām. Nu, piemēram, jūs kā ģenerāla prokurors
neesat lietas kursā, netiekat ievadīts, ka par iemesliem, kāpēc attaisnojuši spriedumus pirmā instancē, tādām skaļākām. Pirmās instancē? Jā. Nē, es Jūs zinu, ka ir, es neredzēju, nu, kaut to Vinkeles lietu. Jā. Es nezinu, vai viņš jau ir saņemts. Nē, to spriedumu saņem prokurors, kurš uzturēja apsūdzību, un viņš izlasa un lem, ko viņš darīs. Es kā faktu zinu, ka tas ir noticis, bet, nu, es pat gribēdams tik ātri nevarētu saorientēties, jo, redziet, nu, jāparzina arī lieta, jāparzina pierādījumi. Un tur ir tikai 10 vai 20 dienas. Un tāpēc neviens tajā laikā to prokuroru neaiztiek. Tas ir viņa lemja. Kopā ar amata augstāko prokuroru, jo likums pārēc viņam abiem rīkoties. Viņam jāpasaka, vai viņi to darīs vai nedarīs. Interesanti, ka šī lieta tapa politiskos caurējos, kad viens otru apvainoja. Un, tā ir tāda politisko piegāršu. Viņam vienam pret otru rakstīt un norādīt uz iespējām pārkāpumiem. Mums jau raksta, es jau vairākas reizes teicu, nu deputāti dažādus iesniegumus raksta, bet mums saskaņa ar likumu, starp citu arī otrdien tika noraidīti priešlikumi, ko izstrādāja Tieslietu ministrijas darba grupa. Nu mēs gribējam arī, lai likumu būtu skaidri pateikts, ka arī objektīvi nav iespējams visus noziegumus izmeklēt un visus noziegumus atklāt. Līdz ar to ir šis mehānisms, ka mums ir jāvērtē, un ja mums persona raksta, ka ir, prokurors vērtē, ja viņš saskata, starp citu, prokurors pats neizmeklē lietu, viņš nodot izmeklēšanas iestādē. Izmeklētājs var izbēgt lietu vai neuzsākt lietu, un to lemu prokurors var pārskatīt, bet izmeklētājs arī vērtē, vai tur ir pietiekoši pierādījumi, un likuma pateiks, Tad, kad izmeklētājs ir savācis pietiekošs pierādījums, viņš tad tikai virza prokuroram. Arī izmeklēšanas posmā, nu vismaz kādu noteiktu periodu, izmeklētājs neatkarīgs, viņš pats rīkojas, bet saskaņā ar likumu prokurors var dot norādījumus, jo par lēmumu par to, vai virzīt lietu tālāk vai ne, pieņem prokurors, ne izmeklētājs. Kad jūs stājāties amatā, ģenerāla prokurora amatā, viens no jūsu... Tādām spēcīgām tēzēm bija, kad prokuroram ir jābūt no pirmās dienas. No pirmās dienas līdzās izmeklētājiem. Sevišķi smagais lietas, jā. Vai ir izdevies īstenot šo jūsu jādzēm? Jā, izdevies. Un uzlabojās izmeklēšanas kvalitāte? Jā. Varat teikt, ka nenesu vairāk? Četru gadu griezuma tas lietas, kuras tika nu, publiski zināms kā uzsāktas un virzītas, viņas saprātīga laika tika virzītas un nodotas tiesai. Mums šobrīd man nav atmiņa, mēs visas vecas lietas, kuras bija izmeklēšana, esam izmeklēšanu pabeiguši un nodevuši tiesai. Man nav tagad atmiņa kāda lieta, kuru mums prasītu žurnālisti, kurā ilgstoši notiek izmeklēšana. Mēs arī darām tā, ka, ja lieta bukse, tiek pieeicināts divi un trīs prokurori, lai tiktu skaidrība, vai nu lieta jāizbeidz, vai lieta jāvirza uz tiesu. Tā caucamā Ventspils amatpersona lieta tik gadiem sildīt, gadu desmitiem sildīt, katram gadījumam. Nu, lai kaut kaut ko varētu... Es termiņu pališu, jā. Tad būs tikai sestais gads. Es pagaidam, esmu četras gadus, ja iepriekšējus gadus tur kaut kas nenotika, nu, man nav informācijas, lai par to teikt, bet redziet, kur arī tajā lietā es runāju par Ventspils mēru, jā, lietu, es darītu bišķiņ savādāk, vai tiešām vajadzējam, nu, pētīt, Visu periodu varbūt varēja tomēr sašaurināt uz nu, šaurākajiem jautājumiem, kur izmeklēšanai nebija šaubu un jautājumu, bija pārliecība par pierādījumu pietiekamību. Un tad virzīt, nevis, nu, cik vismaz lasot, es arī neesmu to lietu ne pētīs, ne šķirstīs, ne lasīs spriedumus, To teica augstākas ties priekšteikt, ka tad, kad viņu pabeigs, tad, kad viss tur būs jau galā spriedums, tad varēs tiešām papētīt, nu, kāpēc valsti bija nepieciešami šie ilgi gadi, kāpēc tā lieta nu, tik ilgi tika, nu, netika izskatīta līdz galam. Nu, diezgan skaidrs jau ir atbildi, tur jau liela pēdījuma nav, ja pastāst to krimināllietas saturu. Galvenā doma jau bija nevis notiesāt uzreiz, bet sodīt ar procesu. Nu, to es, goda vārds, neesmu ne lietu redzējis, ne tos spriedumus lasījis. Bet šis ir tāds ļoti negatīvs piemērs, kā notiek
tiesvedība, kā tiek iestrēdzināta tiesvedība ar apjomu. Jūs varat aizbraukt uz Vāciju vismaz vai kādu citu Eiropas valsti. Mēs neesam unikālā valsts, ir lietas, kur tiešām prasa arī vairākus gadus, lai viņus izskatītu un izmeklētu. Nu, ir jāskatās tomēr nu, atkal pēc satura, pēc jēgas, kādi apstākļi par ko, nu, arī šobrīd mēs esam sākuši runāt par 2014. Gadu. Nu, nevar mēs šodien ātri noskaidrot apstākļus. Tas arī prasīs ievērojumu laiku, jo mēs runājam par pagātni. 10 gadu atpakaļ notikumi. Pat personas, kuras varētu būt klāt, kuras var kaut ko liecināt, vai viņas spēs šodien arī objektīvi atcerēties tā, kā ir bijis. Tāpēc arī tajā lietā, cik es atceros, viņa uzsākta bija vēlāk, bet pētīja 10 vai vairāk gadus atpakaļ. Un tas vienmēr apgrūtina raitu izmeklēšanas gaitu. Tas papildu sarežģījumi. Kaut vai dabiski, cilvēki aug, apkārt situācija mainas, ietekmē fiziskus procesus. Tā dēvētā rusiņa lieta, kur Jā. Tik noslapkota sieviete, vai jūs aicinājāt advokātus, kuri teica, ka viņiem bija zināms, viņi aicinājuši rīkoties tiesību sargājušās institūcijas. Aicinājāt griezties pie jums, ir griezušies advokāti pie jums pēc tā aicinājuma? Šādos gadījumos? Jūs aicinājāt, lai viņi nāk pie jums? Ir regulāri kāds arī uzraksta un arī ir nākuši advokāti arī šeit. Kāda ir bijusi jūsu sadarbība, rīcība? Es uzklausu, man nav cita varianta, es uzklausu, es saņemu, ja viņi iesniedz iesniegumu un attiecīgi nododu to registrāciju un skaidrs, ka to ir jāsaprot ne ģenerālprokurors, ne ģenerālprokuratūra, nu mēs neizmeklējam lietas, mēs nododam vienalga izmeklēšanu sākotni ir jāpaveic izmeklēšanas iestādē. Nu, dažas personas norāda, nu un arī, nu, saka, cer, ja jau caur ģenerālu prokuroru tas ir izgājis materiāls, ka saņemot izmeklēšanas iestādi, viņa būs daudz rūpīgākā. Nu, es varu pateikt, ka nu, neesam es arī konstatējuši, ka izmeklēšanas iestādes nu, apzināti speciāli nedarītu to, ko viņam likums liek. Tas, ka tomēr 35 tūkstoši pagājušo gadu ir uzsākti krimināli procesi. Nu, skaidrs, kaut vai arī vienu lapu uzrakstīt, tas prasa laiku. Un, nu viss ātri nenotiek. 35 tūkstoši krimināli procesi. Viena gada, 23. Gada laika uzsākti. 35 tūkstoši. Jā. Nozīmē, ja saima apstiprinās tos grozījumus, kas ir iecerēti, tad būs vēl vairāk krimināla procesa. 5 gadus atpakaļ katru gadu tika uzsākti 45 tūkstoši. Līdz ar to, kāpēc ir vairāk vai mazāk noziegumu, to nosaka ekonomiska situācija, cilvēku labklājība, cilvēku skaits un tā tālāk daudzi citi apstākļi. Tāpēc tā, un noziedzība arī mainas, ja mēs agrāk runājam par slepkavībām, organizēta grupa, krāpšanam, laupīšanam, organizēta grupa, tad šobrīd šādu noziegumu ir daudz mazāk. Un arī, ja mēs salīdzinām Latvijā dzīvojušo iedzīvotāju skaitu, tad viņš arī šobrīd ir mazāks, līdz ar to arī procents, ka izdara pārkāpumu cilvēku ir mazāks. Nu, arī tiem cilvēkiem, kur veic šādas noziegumus, atzīmēdzētu, ir labākas vietas Eiropā, kur ir, darboties. Ir aizbraukt uz Angliju, Vāciju, uz citām valstīm, un mēs saņēmam lūgumu sniegt tiesisku palīdzību, un šajā aspekta mums gan ir jau triskaršojas laikam to lūgumu skaits, nu pēdējos vairākus gados agrāk tik daudz nebija skaidrs, ka mūsu cilvēki aizbrauc prom, un tad mums ir jāsadarbojas ar attiecīgu valsts tiesību aizsardzības iestādēm. 35 tūkstoši, jā, tas ir iespaidīgs skaitlis. Es vienkārši domāju, nu, jā, tādi, ka tādi procesi, nu, Valmieras mērs baigs. Nu, viņa tur darīja to, ko darīja, nu, uzsākts process, nu, grūts tādīties priekšā, ka Valmieras mērs būtu noziedzīgs. Šeit es nevaru komentēt neko, ja tas bija Eiropas prokuratūras lēmums. Eiropas prokuratūra pilnīgi neatkarīga, nekāda veida ar mums nav saistīta.
es pat nezinu, kāpēc un kā un tā tālāk tas ir viņu jurisdikcija un saskaņa regulu, ar kuru izveido mums nevienam nav tiesības iejaukties viņu izmeklēšanās. Varbūt tās normas ir pārāk striktas. Varbūt. Mēs tur varam tur ies runa par Eiropas fondu vai Eiropas naudas apguvi. Līdz ar to tad jāskatās, vai Eiropas prasības... Šeit birokrātiskās prasības. Tieši tā. Bet, ja viņi tur ir to konstatējuši, vēlreiz tas ir viņu lēmums, un es nezinu tiešām tos faktiskos apstākļus, kas tieši tiek pārmest, kas ir netika ievērots. Runājot par garajiem procesiem, ielgušajiem procesiem, starp Marta beigās, man liekas, starp jums un Strupišu kungu izvērtās viedokļa apmaiņa par to, kad jūs teicāt, ka tiesās iestrēkst lietas. Strupišu kungs teica, nē, tas neatbilst patiesībai, lietas iet ļoti raiti izskatīšana. Jā, kāpēc tāds? Ļoti vienkārši. Mani uztrauc lietas, kur sabiedrībā, nepartraukti uzdot jautājumus un vēlas saprast, kas ir noticis. Un šajās lietas, nu kā piemēram, tieslietu ministri bijuši, Baiba Broka, kāds vēl šobrīd atceras, ka viņa bija ministre, līdz šodienai nav pirmas instances tiesas sprieduma. Vienalga attaisnojoša vai notiesājoša, mēs nezinām, pamatotie, nepamatot. Bet Strupišu kungam taisnība, skaidrs, ka 90% lietu tiek izskatītas vidējā pieņemama termiņa. Bet mums neuztrauc tas 90% nu, to vienkāršas, tas vienkāršas lietas. Sīkas zādzības vai dzērai šoferi vai nu, kaut kāda veida zādzības. Mums sabiedrība, jūs, žurnālisti, taču jautājat par amatpersonam, par noziegumiem, kuri tika izgaismoti sabiedrībai, un mums visu laiku uzdot jautājumu, nu, kā jūs sakat, pamatoti vai nepamatoti. Un es par tām lietām runāju. Ja mēs skatāmies kopā un vidēji, vienai lietai mēs esam arī realizējis mana iecere, mēs varam 48 stundas saņemt notiesējušu spriedumu ar reālo brīvības atņemšanu. Tas bija, es ļoti labi atceros vienu gadījumu, tieši jaunajā gadā, 23. gada 2. janvāri atnāk uz darbu, 48 mazāk pat stundas, 2,5 gadi laikam dzērēja šoferis dabūja sodu. Ja mēs paņemam šos divas diennaktis un pieliekam klāt 5 gadu ilgi izskatītu lietu, tad vidēji sanāk 2,5 gadi. Skaidrs, ka 2,5 ir tīri normāli. Bet mani uztrauc 5 un vairāk gadi, kad mēs nevaram sagaidīt pirmas instances tiesas nolēmumu. Kāpēc mani tas uztrauc? Tāpēc, ka gadi iet, prokurors kaut kādu iemeslu dēļ pamaina vai darba vietu, vai aiziet prom, ir vajag nozīmēt jaunu prokuroru. Tad viss ir jāsāk no sākuma, viņam ir jāiepazīstas, viņam jātiek skaidrība un viņam ir jāaizstāv valsts vārdā apsūdzība. Tas prasa papildus resursus. Un līdz ar to laiks iet, un mēs nevaram mērktiecīgi varbūt virzīt uz kaut kādu citu šobrīd aktuālu procesu. Tur ir tas moments. Nav. Strupiša kungam ir taisnība. Šobrīd kopumā vairs Latvija nav pamata pārmest, ka mums kopuma vidēji ir ilgi termini. Nē, vidēji mums ir ļoti labi. Vidēji ir tikai atsevišķas lietas, kuras nekādīgi netiek galā. Nu, atsevišķas sanāk tā, tik līdz ir amatpersona, tik līdz sabiedrības rezonanse, diemžēl kaut kāds lasts. Mēs uzreiz nespējam saprātīgi laika virzīties. Ietekmējās subjektīvi tiesnišu prokuroru? Vienozīmē, visi ietekmēja subjektīvi, jo saprotu, ka viņa darbu ikdiena tiek skatīts, vērtēts, un skaidrs, ka viņš grib maksimāli, profesionāli, kvalitatīvi to darbu padarīt. Tas automātiski palēnina. Tas palina, jā. Jo pārbauda trīs reizes vienu un to pašu. Par advokātu. Advokāti apsūdzība, aizstāvība bija diskusija. Jums bija diezgan skarbs viedoklis par advokāta lomu procesā, ka to vajadzētu tā kā aizstāvības lomu ierobežot. Tas bija pirms gada. Nekādu mūžu. Bija sašutumi no advokātiem. Jūs piedalījāties advokātu igadējā pārskata sanāksmē. Un paudāt. Nekāda veida
nevienu priekšlikumu, nevienu grozījumu neesmu iesniedzis, kurš samazinātu advokāta lomu. Būdams vēl tiesnesis, esmu iesniedzis vairākus priekšlikumus, kur advokāta loma ir būtiski palielinātā krimināla procesa izskatīšanas laikā. Līdz ar to pilnīgi tas ir nepareizi, kaut kas ir, nu, līdz galam varbūt nav pastāstīts. Advokāta loma krimināla procesā nav samazināta. Varbūt šeit, tagad es sāku bišķiņi atcerēties, par ko es runāju, skaidrs, ka mēs aizgājam plašāk uz tiem gadiem, kad persona atzīst vainu un prokurors un apsūdzēts var vienoties. Skaidrs, ka šajā gadījumā advokātā, ja advokātam ir jāpilda klienta vēlmi, viņš saka, viņš negrib tiesāties, skaidrs, ka viņam varbūt samazinas tas stundu laiks, kas viņam jāpatarē šajā procesā, bet nekāda veida savādāk. Advokāta loma nav mazināta, mēs tieši otrādi gājam ar priešakumiem, kur viņa tā loma tika paplašināta. Advokāts ir šobrīd tā, pēc likumā jēgas, tiesā advokāts ir procesa, nu tāda veida virzītājs. Viņš lem, cik kādas personas, cik ilgi, cik daudz, kas ir jāparbauda. Jo nav mazināts, neviena panta nav samazināta. Jā, tagad vēl viens moments, kur teica, ka tiesa var lemt par debašu ilgumu. Nu, bet debašu ilgums ir vienai pusi un otrai, un tad abam pusim nosaka vienādu laiku. Eiropas cilvēku tiesību tiesā ir reglamenta rakstīts, ka tiesa pasaka katram ir 10 minūtes, un neviens 11 minūtu nedos. Nu, tāpat arī mums šeit nevar būt tā, ka vienam ir 5 stundas, a otram iedod 20. Tiesa ir jāvērtē, lai abam pusim līdzvērtīgi būtu iespējas realizēt savas funkcijas. Nav samazināts. Par tiesībām ierobežot debašu laiku, šie grozījumi krimināla procesa likumā tapā, tieši pateicoties jau pieminētāja Lemberga lietai, es atceros. Jā. To atzina arī juridiskā komisija. Laikam jau būtu bija. Bet man liekas, ka vai viņam bija ierobežots, manuprāt, viņam netika nemaz ierobežots, vai tajā laikā vēl nebija grozījumi spēka esošie. Tajā laikā nebija šādi ierobeži, un tad saima pielēma, un tagad stājās spēkā, un tika tiesa zālē uzreiz tajā dienā, kas stājās spēkā, tika ierobeži. Nu, es to ikdienu neesmu sekojis, bet, kā jūs pareizi sakat, ka, manuprāt, sākotnē nemaz tajā brīdī nebija vēl likuma grozījuma. Šie grozījumi, kas tagad saimā atrodas cirkulē, vai viņi nav saistīti ar 323. pants, tie grozījumi pa kukulē, viņi nav saistīti ar konkrētām kriminālītām? Cik es atceros, tie ir saistīti tiešām Eiropas ekspertu norādēm, lai likuma regulējums būtu skaidrāks, jo viņi izvirzā pieņemumu, ka var būt noteikti gadījumi netiek aptverti kā krimināli pārkāpumi. Tas nebija saistīts ar konkrētām lietām. Tur bija, varbūt, tajā vēstules pirmajā, kur mēs rakstam ievada, tas saistībā ar sarunātiem nelikumīgiem iepirkumiem. Tas gan mēs izmeklējot lietas izsecinājam, ka šobrīd fiziskai personai nav atbildības nekādas. Un šeit arī deputāti tika maldināti, nav ekonomikas ministrē nekāda projekta šobrīd, ko viņi virzītu par fiziskas personas sodīšanu. Tāpēc mēs arī gājam ar tiem priešlikumiem. Tie bija balstīti, ka mēs konstatējam, ka mums nav atbildības. Bet, kas attiec uz juridisko personu, tad konkurences padome ļoti veiksmīgi piemēro ļoti lielus sodus. Un tur mēs tieši piedāvājam ierakstīt, ka krimināla atbildība uz juridisko personu neatiecas. Prokuroru kvalifikācija ir cēlusies jūsu vadīšanas laikā? Es ļoti ceru. To ir jāprasa varbūt tiesnešiem, to ir jāprasa izmeklētājiem. Mēs cenšamies, mēs esam veikuši vairākus pasākumus, kā es arī biju izvirzījis kā tēzi, kā pieredzējušais prokurors māca jaunu, un mēs mācamies viens no otra. Mēs esam izveidējuši tādus kontaktpunktus prokuroram, kuram ir lielāka pieredze un arī teoretiskas zināšanas, viņš palīdz citiem prokuroriem atrisināt kādu teoretisku jautājumu. Mēs darām visu iespējamo, lai prokuroram būtu iespēja celt savu kvalifikāciju.
Vai prokurori var cerēt uz algu pielikumu, prokuratūras darbinieki var cerēt uz algu pielikumu? Nevis cerēt, saņem katru janvāri, tāpat kā Saeimas deputāti, prokuroriem atbilstoši koeficientam tiek pārskatīta atlīdzība. Ja mēs runājam par darbiniekiem, jā, mēs pagājušajā gadā gājām ar lūgumu piešķirt papildus līdzekļus, šogad visi darbinieki saņēma algas pielikumu. Nu, vidē kā arī bija, laikam, 6-10%. Visiem ir algas, nu, situācija ir uzlabota. Kādu vēstījumu jūs vēlētos no valsts augstākām amatpersonām sadzirdēt? Viņu uzrunās tagad, svētku uzrunās 4. Maijā, 1. Maijā, nu, citās gadadienās. Krimināla procesa un vispār tiesības ir šie divi jēdzieni – taisnīgums un tiesiskums. Es labprāt dzirdētu, lai mēs vairāk runātu par taisnīgumu caur tiesiskumu. Paldies par sarunu. Paldies. Lai jums izdodas. Paldies. Paldies NRALV sarunu skatītājiem. Tiksimies nākamajos raidījumos.